par spīti pandēmijas ierobežojumiem Latvijas neatkarības atjaunošanas diena Austrijas galvaspilsētā Vīnē tika atzīmēta ar garīgās mūzikas koncertu, piedaloties latviešu mecosoprānam Helēnai Sorokinai un ērģelniecei Ilzei Krojai. Lai arī publikai nācās ievērot ierobežojumus, tomēr tie neaturēja mūsu tautiešus un lūgtos viesus baudīt latviešu komponistu mūziku klātienē. Austrijā to sauc par 3G likumu. Uz koncertiem drīkst nākt potēti, izveseļojušies un testēti cilvēki. Vienmēr visiem šiem pasākumiem ir konkrēti noteikumi, kā to drīkst rīkot. Publikas daudzums arī ir ierobežots. Protams, ir jābūt arī distancēji starp cilvēkiem. Vismaz vienai vietai jābūt brīvai starp skatītājiem. Un, protams, arī FFP2 maskas visiem ir jānēsā līdz ar to. Līdz ar to redz parasti tikai acis. Es kā dziedātāja no skatuves redzu cilvēku acis, bet tas man ļoti iepriecina, godīgi sakot. Es ļoti priecājos, ka tiešām vismaz tās var redzēt, beidzot. Helēna Sorokina ieguvusi maģistra grādu akadēmiskajā dziedāšanā Grācas mūzikas un tēlotājmākslas universitātē, pēc studiju beigšanas turpinot darboties laikmetīgās mūzikas lauciņā Vīnē, uzstājoties gan solo, gan kopā ar vokālo ansambli. Savukārt ērģelniece Ilze Kroja, kura arī studējusi Austrijā, papildus ērģeļu spēlē un publikācijām par mūzikas vēsturi vada ne tikai kūras un orķestras, bet arī Grācas latviešu kultūras biedrību. Ilzes un mans koncerts, mēs viņu gribējām sākotnēji atskaņot tiešām 18. novembrī. Pēc tam mēs viņu pārcēlām uz 12. februāru, atkal nebija iespējams. Tad mēs viņu pārcēlām uz 1. maiju ar domu par 4. maiju. Arī nebija iespējams, un beidzot 22. maijā mēs varējām šo koncertu atskaņot, tas bija brīnišķīgi. Koncerts, ko atbalstīja Latvijas vēstniecība Austrijā, Vīnes pilsēta un latviešu biedrība Austrijā, ir nozīmīgs notikums ne tikai Austrijas latviešu dzīvē, bet arī Vīnes koncerts dzīvē, jo Latvijas vārds mūzikas cienītāju aprindās nav svešs. Latvieši zin ļoti labi Pēteru Vasku, ļoti labi, protams, zin arī Ēriku Ešenvaldu, Rihardu Dubru. Es domāju, ka mūsu saknes muzikāli šeit ir ļoti nostiprinājušās. Ne tikai atskaņotājiem māksliniekiem, bet arī ļoti, ļoti daudz komponistiem.